Līdz ar samazinājumiem valsts budžetā finansējums veselības aprūpē nākamgad var būt mazāks par 3% no iekšzemes koprodukta. Tik mazs rādītājs nav nevienā citā Eiropas Savienības valstī. Arī Latvijas situācijai tas ir nepieredzēti maz. Tādēļ nozares pārstāvji ceļ trauksmi. Vairāk stāsta Liene Barisa. Veselības aprūpes budžetu nākamgad valdība plāno samazināt par 12,3 miljoniem latu. Par 4 miljoniem līdzekļus samazinās kompensējumajiem medikamentiem, meklējot lētākas zāles, bet atlikušo summu centīsies ietaupīt uz ārstniecības iestāžu rēķina. Tostarp no nākamā gada vidus reorganizēs 9 slimnīcas, kurās pārtrauks sniegt neatliekamo palīdzību. Slimnīcu biedrības vadītājs, vērtējot šos skaitļus, atzīst, lai, ko teikt amatpersonas, veselības aprūpes pieejamība vēl vairāk samazināsies. Tas nu ir skaidrs. Mēs izskatāmies gaužām nelāgi pēdējā vietā ar iedzīvotāju finansējumu veselības aprūpei, teiksim, uz vienu iedzīvotāju gadā un ar kopējo IKP procentu. Arī Veselības aprūpes darba devēju asociācijas vadītājs, kurš pārstāv privātos medicīnas pakalpojumus sniedzējus, atzīst, situācija ir satraucoša. Viņš gan piebilst, arī līdz šim naudas nav bijis pietiekoši un ārstniecības iestādes dīvainā veidā iemācījušās izdzīvot. Šī izdzīvošanas paņēmieni ir dažādi, teiksim, palikt parādā piegādātājiem, taupīt uz servisu, uz vides kvalitāti. Attīstību veidot tikai balstoties uz kaut kādu struktūra fondu finansējumu un tamlīdzīgi. Lai līdzekļu samazinājumu nepieļautu, 15 nevalstiskās organizācijas šodien nosūtīja atklātu vēstuli Saeimas deputātiem, jo sāpīgāk valdības lēmums tiek uztverts tādēļ, ka vēl pirms vēlēšanām premjera pārstāvētā vienotība ar profesionāļu organizācijām parakstīja vienošanos. Tā paredzēja pilnīgi pretējo, sākot ar 2011. Gadu, izdevumus veselības aprūpē palielināt, līdz tie sasniegs 5% no iekšzemes koprodukta. Veselības ministrs gan uzsver, arī samazinātā finansējuma apstākļos tikšot darīts viss iespējamais, lai ārstniecības kvalitāte nepasliktinātu. Tāpēc jāpanāk, lai medikamentiem būtu lētākas cenas, bet ģimenes ārsti būtu vairāk. Tā kā saņemti pārmetumi, tikšot pārskatīt arī medicīnisko pakalpojumu tarifi, jo šobrīd par atsevišķiem pakalpojumiem tiek pārmaksāts, kamēr par citiem maksāts par maz. Tomēr tas nedošot tūlītēju rezultātu. Slimnīcām būs pieejams un gada sākumā jau zināms finansējuma apjoms un neskatoties uz tarifiem labiem vai sliktiem, mēs lūdzam slimnīcu vadītājiem būt un dārstiem slimnīcās būt sociāli atbildīgiem un par šiem līdzekļiem sniegt maksimāli iespējamo pakalpojumu apjomu, ko mēs arī varam atļauties. To, vai veselības aprūpe var cerēt uz mazāku finansējumu samazinājumu, parādīs diskusijas Saeimā, kas sāksies nākamnedēļ. Liene Barisa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.